Hau, tauta šodien Audi A6, C6 virsbūvē. Šī gadījumā problēma ar aizdedzes atslēgu. Aizdedzes atslēgas sistēmu. Tātad skatāmies, kas notiek, ieliekam aizdedzes atslēgu iekšā. Tā kā viss būtu ok, pagriežam atslēgu un ir pilnīgs klusums. Pilnīgi nekas nenotiek. Parādās vienīgais vidējās konsoles multimēdija displejs. Skan jauka mūzika, un ar to arī viss ir faktiski beidzies. Mēs nekur netiekam. Mēs nevaram faktiski iedarbināt. Stūra arī mums paliek bloķēta, tā arī neatbloķējās. Te jau re, kur vietā mums ir modulīts šāds te, kuru teorētiski mums vajadzētu uzstādīt virsū sistēmas. Bet vispirms ir challenge, kā tad dabūt, lai mums šeit kaut kas vispār strādātu. Tad ideja ir tāda, ka pieslēdzam diagnostikas iekārtu, izvēlamies atbilstošo transporta līdzekli, Audi A6 2.0, 103 kW, tātad, un ejam iekšā sadaļā diagnostika. Pie diagnostikas sadaļā mums jāiet iekšā ir pārrakstīt kodējumu. Pārrakstīt kodējumu, tātad, lai tas atļautu unlocku sistēmai, jo pretējā gadījumā strāva netiek padota un netiek komunicēts ar immobilizeri. Spiežam OK. Tas ir suspensions, tas nav tik svarīgi mums šobrīd. Tātad pie diagnostikas sadaļām jāizvēlās faktiski ir bloks, kas ir saistīts ar immobilizeri. Šī gadījumā ejam repair. Un tad no šiem te visiem blokiem mēs nevienā faktiski arī tikt iekšā nevaram. Uz doto brīdi, kamēr mums ir immobilizers bloķējis visu tīklu, visu sistēmu, visu kan līnija ir pilnīgi nobloķēta. Tad ejam skatāmies, kur mums ir immobilizera sistēma. Rekur tātad immobilizers. Un immobilizera sistēma mums ir Access System Immobilizer 3.1 versija. Tātad, ja mēs mēģinam tagad atslēgu ievietot, mēģinam spiest direct connection un vienojamies klāt modulim. Gaidam savienojumu. Tātad savienojumu var veikt tikai un vienīgi vienā ceļā, nospiežot bremžu pedāli. Jātur vienlaicīgi bremžu pedālis. Ieslēdzam avārijas gaismas, ieslēdzam tuvās gaismas un turam tālās gaismas. Turam un skaitam līdz 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Nu, tas laiks nav tik būtisks, bet no aptuvālais intervals. Ja ilgāk, labāk, mazāk, sliktāk. Tad visu laižam vaļā, izslēdzam ārā avārijas gaismas un ejam iekšā kļūdu atmiņā. Tagad mums ir aktivizēta sistēma, un pie sistēmas aktivizācijas mēs varam nolasīt moduļa kalibrētās kļūdas. Tātad, un kļūda mums uzreiz re, kur ir augšā. Tātad kļūda rāda steering locking component defective. Tātad tieši pats bloķējošais mehānisms. Šeit vēl pastāv tāda iespējamība, kad mainot šo te nebūs palīdzēts. Jāmaina arī iespējams viss ir konsoles modulis. Vai tas jāprogrammē, ja tāda iespēja ir. Šī gadījumā ejam return un spiežam Erase Error Memory. Un dzēšot kļūdu atmiņu, skatāmies uz paneļa, kas mums notiek. Tad atslēga ir pagriezta. Spiežam Continue. Mums atbloķējās stūri, dzirdējām. Unlocks, Error Memory was deleted. Un parādās visas lampiņas. Tātad mums tagad pilns access aizgāja uz dzinēja vadības bloku, uz transmisijas, piemēram, ja tā būtu automāta kārbus transmisijas bloku, ABS, ESP, kur arī parādās stūrī. Priekšā iedegās centrālais displejs, rādio rāda mums durvis atvērtas. Tad šobrīd ir aktivizēta pilnībā sistēma un varam mēģināt startēt. Nospiežot sajūgu. Šķīliens. Voilā! Dzinējs iedarbojās un it kā viss būtu jauki, tikai tas atkal ir līdz brīdim, kad pienāk tāds moments attiecīgi, kad pazūd šī komunikācija, steering column locks tiek nodefinēts kā bloķēts.
Līdz ar to šim te hardware versionam, kas ir šeit iekšā, tieši hardware numurs 4F un 4F09, kas ir 31. softs, tam vienmēr iestājas bloķēšanas režīms, tas ir neatgriezeniski. Aizdedzis atslēgu varam griezt pa labi, pa kreisi, darīt, ko vien vēlamies, stūre bloķēta, viss bloķēts, motors neiedarbojas. Tā kā kaut kā tādā veidā notiek atbloķēšana šādos gadījumos.